Ir aizritējusi trešā nakts. Vakar bija pārāk ilgi mīnāmies pa kāpām. Bija tumšs. Negribējās filmēt. Tāpēc tagad ir sākusies ceturtā diena. Kopā vakardiena. Jā, pēc Krievijas mīnāmies 10 km atpakaļ uz Ziemeļpilsētu, kurā jau mēs bijām. Tai mēs mināmies cauri kaut kādus 20 km līdz vienai vietai, kur dzērām alu. Tad vēl biškiņi. Kaut baigi daudz mēs mīnāmies bez alas. Jo vienā pilsētā neiebraucām pēc aliņa. Nākamā bija tikai pēc 15 km. Un tad jau Klaipēda. Un Klaipēdā arī neiedzērām, jo baudījām skaistu dabu. Viss tik smuk tā kā Rīgā. Daudz meitenes, smuki objekti. Ja es kaut kad gribētu kaut kur dzīvot, tad tā būtu Klaipēda. Vismaz pagaidā. Vismaz centrs man patikās. Tā. Tagad ir kaut kādi 7 ar kapeikām. Esmu piecēlies, jo nezinu, likās, ka ir daudz pulkstenis. Laiks kā vienmēr apmācies, saules nav. Vakar biškiņi sāka spīdēt saulīt. Bet redzējām tikai saulrietu. Minimālu. Savādāk viss ok. Tagad ir otra diena. Esam aiz Klaipēdas starp Pluņģi, ne, bet starp Palangu. Pa ceļām iebrauksim Kretingā. Tad biškiņu likumiņu paņemsim. Savādāk mēs jau būsim ļoti ātri Latvijā. Mums bija laika līdz piekdienas vakaram. Tā kā vēl šodien jau būsim Liepājā. Būs jāizdomā, ko darīt tālāk. Vai mīties uz skrundi jau, vai mīties vēl kaut kādu pa kurzem. Tā. Pārējie vēl guļ? Nē, Nauris neguļ. Nauris šāvājās. Kaspars bija labs. Viņš neatpalika. Viņš mīna viss gabals ar mums. Tā jau bija, tā bija. Vakar normāli pacīnījos ar bundžiņu vakariņās. Kādien vēl vien bundžiņu man būs ar flaķenēm jātaisa. Nav tik forši, kā vajadzēja būt šorīt, kad... Nav tik forši, lai... Vajadzēja būt saulē, tad būt gaiši. Jūrā un tā tālāk kaut kas. Kač, te vēl daba. Kāpas, smukas, pa kur mēs celiņu braucām. Un forši brauksim arī atpakaļ. Kaut kāds tur taciņš. Tur es biju uzkāpis, lai redzētu dabu. Tur tālāk ir kaut kas. Kūģi kaut kādi, stelts tādā bedrītē, ko es atklāju, ejot čurāt. Kas tev bija pa problēmām? Kas pa problēmām? 15 aiztaisītām durvīm. Man tāds karstums bija, es pagulēt nevarēju. Es aizmīgi kaut kādos 3 naktī, kad attaisīšu to te zaļo sūdu vaļā. Vēl kaut kādas problēmas izsakāms. Man otrs cels sāp jau. Olnītis nesāp? Olnītis, ne. Paldies Dievam, ne, tas ir vesels. Tā pukšmikis jau uzvelk vai to. Tās jau salījuši. Saka, jāģer ārā. Nav ar savu guļu sēžot.